Labvakar, mīļie draugi! Esiet sirsnīgi sveicināti. Mēs iesāksim ar kopīgu lūgšanu. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu žēlstību un klātbūtni mūsu dzīvē arī šajā dienā, arī šajā mirklī. Un mēs gribam atkal sevi visu nodot Tavās rokās. Mēs lūdzamies, esi mūsu vidū kā tāds, kas mūs dziedina un ārstē un piepildi. Esi mūsu vidū kā tas, uz ko mēs varam paļauties vienmēr un visur, un kura klātbūtnē mēs varam iegūt mieru un tapt piepildīti ar Tavu spēku, ar Tavu mīlestību, ar Tavu garu. Kungs, svētī šo vakaru, mēs visu sevi liekam Tavās rokās, caur Tavu dēlu, Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Mīļie draugi, priecājos redzēt jūs visus atkal šajā vakarā, kad mēs drīkstam turpināt mūsu pārdomas un mūsu garīgo ceļu. Tēma, kuru es gribu likt priekšā šovakar jūsu kopīgām, mūsu kopīgām pārdomām, būs mazliet viņa provokatīva, ja es viņu nosaukšu tādā tiešā veidā. Un proti, tas ir jautājums. Jautājums, kur un kad mēs varam un drīkstam un mums varbūt pat zināmā mērā vajag būt egoistiem. Mans kolēģis man aizrādīja, ka vārds egoists esot tik negatīvs vārds, ka, lai es nemaz nemēģinot viņā kaut ko pozitīvu tagad ieraudzīt un jums pastāstīt. Un tāpēc man ir jāpaskaidro, par ko būs runa. Proti, mēs runāsim par to, ka mums katram mūsu dzīvē ir dažādas garīgas stadijas, kad mēs ejam cauri attīstības stadijas. Un es uzdrošinos apgalvot, ka viena no tādām stadijām, kam katrs cilvēks vienā vai otrā dzīves brīdī iet cauri, ir stadija, ko mēs nosacīt varētu apzīmēt ar šo vārdu egoisms. Un es gribētu sacīt, ka šīs lekcijas ietvarā es ar šo vārdu galvenokārt saprotu nevis kādas morālas kategorijas, tādā nozīmē, ka mēs esam tur ļoti patmīlīgi un sautīgi un uz sevi vērsti, bet šis vārds egoisms, pretstatā piemēram vārdam mīlestība, lai priekš mums nozīmē vienkārši virzienu, kādā norisinās mūsu dzīve. Proti, varbūt dzīvē tā, ka mēs vairāk dodam, un tad, kad mēs dodam, tad tas ir situācija, tā ir situācija, ko es labprāt aprakstītu ar vārdu mīlestība, ka mēs esam gatavi otram kaut ko dot. Un savukārt, tad, kad mēs ņemam, nu, varbūt tas nav labs veids, kā lietot vārdu egoisms, bet tad, kad mēs ņemam, tas nozīmē, ka tas virziens ir vērsts uz mums, mēs uzņemam sevi, mēs patērējam kaut ko, mēs paņemam priekš sevis kaut ko. Un lūk, tā doma, ko es gribu šodien, ka mēs kopīgi pārdomājam, ir, ka ir tīpaši tad, ja mēs kā reizi gribētu sacīt, ka viens no cilvēka garīgajiem uzdevumiem ir tikt pāri savam egoismam, tikt pāri savam ego, kā kādreiz to saka kristīgās meditācijas kontekstā un nonākt pie savu patiesā es, tad es gribētu sacīt, ka ar šo egoismu vai šo ņemšanu un došanu mūsu dzīvē ir ļoti līdzīgi kā ar kādu slimību. Nu, piemēram, mēs tagad esam ziemas vidū vai otrajā pusē un vēl ar vienu ir aktuāla tāda lieta kā saaugstēšanās vai gripa. Un jūs zināt, ka tad, kad mums ir gripa, tad mūsu temperatūra ceļās, tā mēs varam cits starpā atpazīt šo slimību. Un tā temperatūra ceļās tāpēc, ka tas ir veids, kā organisms cīnās tur ar kaut kādām problēmām un vīrusiem, kas viņā ir savairojušies. Un tas nozīmē, ka mēs esam, tad, kad mums ir tā augstā temperatūra, es neesmu mediķis un piedodiet, ja es kļūdīšos, protams, ka mēs no vienas puses gribam to regulēt, mēs gribam, lai tā temperatūra nav tik liela, ka beigās tas pats par sevi kļūst par problēmu priekš mums, bet tai pašā laikā šī temperatūra, ja mēs viņu tā nositam vienkārši, mēs ļoti bieži traucējam savam organismam tikt ar kādām lietām galā. Es nezinu, vai tas ir labs piemērs, bet tas, ko es gribu pateikt mums, ka kādreiz mums ir jāiziet cauri kādiem stāvokļiem, kuri, nu, ja mēs tagad uz viņiem vienkārši paskatamies un sakam, vai ir labi, ja tev ir augsta temperatūra kā tāda, nu, tad, protams, tas nav kaut kas, uz ko ir jātiecās. Tas nav kaut kāds ideālais stāvoklis. Bet kādreiz tev ir jāizdzīvotam cauri, jāizietam cauri, jo tas pieder pie tā, ka tu tādā veidā savukārt nonāc vienā citā
punktā, tu kaut ko savā dzīvē vari tādā veidā izārstēt un piedzīvot. Tad lūk, ko es gribu sacīt ir, ka viena no visizplatītākajām kļūdām, kādas cilvēki pieļauj savā garīgajā ceļā, alleži ir tāda pārmērīga steiga. Šai gadījumā, ka cilvēki ļoti cenšas tikt pie tādām augstām garīgām lietām, praksēm, attīstības stadijām, rakstura īpašībām, un tiecoties pēc šīm augstajām lietām, paiet garām vai izlaiž kādus būtiskus posmus, kas ir kā tādi pakāpieni, kas būtu bijuši vajadzīgi, lai mēs tur varētu nonākt. Un, piemēram, viena no tādām lietām ir egoisms, kur mēs ar savu prātu varam labi saprast, ka tas ir slikti, ka mēs esam egoisti, ka cilvēkam vajadzētu spēt vai vismaz censties spēt uzvarēt kādas savas autīgas intereses un noskaņas un mēs zinām, ka ir kādi cilvēki, kuru tūmā mēs jūtamies labi un mēs kādreiz skatāmies uz viņiem, mēs domājam, kaut arī mēs spētu tādā veidā kaut kā mīlēt un būt nesautīgi. Mēs ar savu prātu to saprotam. Mēs sakam, tā ir viena svarīga lieta, ko es gribētu savā dzīvē attīstīt. Bet tas, ka mēs saprotam šāda mērķa nozīmīgumu, vēl nenozīmē, ka mēs varam tagad tūdaļ sākt šo altruismu vai nesautīgumu vai mīlestību praktizēt. Tas paradoks ir, ka ja mēs vēlamies nonākt pie šādas nesautīgas dzīves pozīcijas, tad iespējams, un tas ir, ko es šovakar gribu sacīt, tad iespējams mums kā reizi ir vajadzīgs kāds posms, kāds process, kādas attiecības, kurās mēs kā reizi izslimojam to slimību, nu tā līdz galam. Mēs tā pa īstam izslimojam šo stadiju, ko mēs saucam par egoismu. Un to mēs varam redzēt pie katra cilvēka dzīves, jo ikvienam bērnam, kas šajā pasaulē ienāk un aug, ir raksturīga šī situācija vai periods, kad viņā parādās tāds visnotaļ neatšķaidīts, visnotaļ tiešs un konkrēts un redzams un bez kompleksiem apveltīts egoisms. Daži autori pat saka, ka mēs esam dzimuši egoisti. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs dzīvojam, un bērni dzīvo vienā noteiktā attīstības periodā tā, it kā pasaule, visa pasaule piederētu viņiem. Un tas ir viens no lielākajiem viņu dzīves šokiem un pārsteigumiem, ka lietas nenotiek dažkārt tā, kā es to vēlos. Un tad tur ir emocijas iet pa gaisu un vispārējais iet pa gaisu, un tad bērns dara visu iespējamo, lai viņš panāktu no vecākiem to, ka viņi tomēr pieregulē to pasauli tā, kā es to gribu. Jo tas ir dabiski cilvēkam uztvert, nu, kad, kāpēc lietas nevarētu būt tā, kā es viņas gribu, vai ne? Kāpēc man vajadzētu piekāpties pie tā, ka lietas ir savādāk, nekā es to vēlos? Un tas nozīmē, ka ir kāds periods, kam mēs katrs esam gājuši cauri, kur tas ir bijis ļoti uzskatām. Mēs vēlamies, lai pasaule apmierina mūsu vēlmes, lai tā sniedz tūlītēju atvieglojumu visām mūsu grūtībām, lai lietas notiek tā, ka mēs jūtamies maksimāli labi. Un saprotiet, uz šo bērnam raksturīgo vajadzību saņemt, mēs varam paskatīties dažādi. Mēs varam to nosaukt, ka bērns ir dzimis egoists, bet mēs varam arī pateikt citiem vārdiem to pašu lietu, ka katram bērnam ir nepieciešamība sajust mīlestību un saņemt mīlestību. Katram, kurš ņem, ir vajadzīgs kāds, kas viņam kaut ko ir gatavs dot. Un šajā pasaulē, kurā bērns sākumā ir tik nevarīgs un tik nedrošs, viņš nemitīgi grib pārliecināties, ka viņam apkārt esošie cilvēki viņam iedos to, kas viņam ir vajadzīgs, tad, kad tas viņam būs vajadzīgs. Un tieši caur savu māti un tēvu un tuvākajiem cilvēkiem bērns tad veido šo pamat drošības sajūtu. Cik lielā mērā man ir pamats domāt, ka manas vajadzības tiks respektētas, ka es saņemšu to, kas man ir vajadzīgs, ka es nepalikšu viens, ka man būs tas, kas man ir nepieciešams. Un bērnam ir šīs divas vajadzības primāri. Pirmkārt, saņemt to, kas nodrošina viņa eksistenci, tas tā, protams, no vienas puses pašsaprotam, bet vienlaikus viņam ir jau salīdzinoši agrīni arī liela vajadzība, ka viņam būtu sava telpa un iespēja brīvi šo pasauli pētīt un priekš sevis atklāt.
Tātad viņam vajag, lai pasaule dod to, kas ir vajadzīgs, un vienlaikus, lai šī pasaule netraucē viņam. Netraucē viņam pašam tad, kad viņš to vēlas. Un jā, mēs varētu to nosaukt par vajadzību pēc mīlestības. Jo mīlestība ir tā, kas dod, kas priecājas, ja otra cilvēka dzīve uzplaukst. Un ar to mīlestība atšķiras, starp citu, no daudzām līdzatkarības formām un citādām attiecību deformācijām, kur tas ir tas raksturīgais, ka mēs parasti vēlamies saņemt no otra cilvēka to, kas mums trūkst. Kaut arī saucam to par mīlestību. Mēs sakam, es tev ļoti mīlu, tāpēc es gribu ar tevi būt kopā katru mirkli. Un mēs aizmirstam, ka es gribu būt ar tevi kopā katru mirkli, tas ir tas, kas tur notiek. Un tas es tevi mīlu ir attaisnojums, lai es varētu būt ar tevi kopā katru mirkli. Mēs gribam paņemt no otra to, kas mums trūkst, vai mēs gribam padarīt otru tādu, kādu mēs vēlamies viņu redzēt. Un tas viss ir kaut kas cits. Bet mīlestība ir tās retais brīdis, kad ir šī došana, ka tu ļauj otram dzīvot, un tu dari visu iespējamo, lai šo dzīvi atbalstītu, iedrošinātu, nodrošinātu, ļautu tai uzplaukt. Nu, lūk, un par to esam mēs daudz runājuši, ka bērnam ir nepieciešamība pēc šādas mīlestības pieredzes. Par to mēs runājām arī pavisam nesen dievkalpojumā svētdien. Bet, kā jau arī tas ir skaidrs, lielākajā daļā gadījumu mūsu mīlestības pieredze ir ierobežota. Un tam ir praktiski iemesli, jo galu galā mēs no pirmās dzīves dienas mācamies pielāgoties tai videi, kurā mēs esam nonākuši. Un pielāgošanās nozīmē to, ka tāda pilnīga brīvība un pilnīga visu tavu vajadzību apmierināšana nekad nenotiek. Un tas ir, ko mēs katrs arī esam piedzīvojuši. Mēs esam tādi dzimuši egoisti, mēs gribētu, lai viss notiek tā, kā mēs gribam, un tad, kad mēs negribam, tad, lai neviens mūs netraucē, vai ne? Tas arī ir svarīgi, bet kaut kā tā nenotiek. Līdz zināmai robežai mēs saņemam to, ko mēs gribam, bet tad mēs to vairs nesaņemam. Dažas lietas tiek piepildītas, dažas lietas paliek nepiepildītas. Mēs saņemam zināmu brīvību, bet tad saskaramies ar robežām, ko apkārtējie cilvēki ir novilkuši, un tas ir dabiski. Mums nevajadzētu, starp citu, arī pārlieku ātri tā dēļ kādam sākt pārmest, ka mēs neesam pietiekami mīlēti un cienīti. Bet tā līdzbūtība ir, un to jau jūs arī visi zinat, ka ja mūsu spēja realizēt šīs savas vajadzības un brīvību vienlaikus, ja šī lieta ir apmierināta tikai daļēji, tad tam ir savas ļoti būtiskas sekas mūsu dzīvē. No vienas puses tādos vieglākos gadījumos mēs kaut kā tomēr dzīvojam un tās lietas varam izlīdzsvarot, bet dažkārt kaut kas tik būtiski mums ir pietrūcis šai ziņā, kaut kā šī pamat sajūta par drošību un brīvību, kas man ir dota, nav attīstījusies, ka tas, kas notiek cilvēka dzīvē, tur sākas dažādi kompensācijas mehānismi. Vai kā vēl varētu sacīt, mēs zināmā mērā iestrēkstam šajā attīstības stadijā. Un tas notiek tādā veidā, ka nedabūjis īstu mīlestību. Cilvēks sāk meklēt tā vietā kaut ko citu. Proti, nu, viņš kaut kā savādāk sevi iepriecina. Viņš kaut kā savādāk grib sevi ieliksmot. Un tam mazam bērnam varbūt tas ir vēl salīdzinoši nu, tādos nekaitīgākos veidos. Bet tad, kad ir cilvēks jau pieaudzis liels, tad mēs redzam cilvēkus, kuri ir izbadējušies pēc tā, ka viņi saņemtu šo mīlestības sajūtu, šo drošību un brīvību reizē, bet pat cik viņi to nav piedzīvojuši, tā kļūst par tādu mūžīgu rūpi viņos, rūpi par to, vai manas vēlmes tiks respektētas, vai mana brīvība tiks cienīta, mēs kādreiz skatāmies ar lielām aizdomām uz citiem, mēs domājam, ka varbūt viņi nav gatavi būt tādi, kādus mēs viņus gribētu redzēt. Un pats trakākais ir, ka mēs meklējam šos surogātus. Mēs meklējam dažādus aizstājējus. Un ja jūs gribat saprast daudzas Bībeles vietas, kur tiek runāts par grēku, kur tiek runāts, piemēram, apstuļu Pāvila vēstulē, ir tādi vairāki saraksti. Ar tādām lietām, kur, piemēram, Pāvils kādā vietā Efeziešu vēstulē saka, ka nu, nemaldiniet sevi, ka tur neviens tur netiklis un,
un nešķīsts un negausis, nevienam nebūs daļa Kristus valstībā. Un, kad mēs tā lasam šos vārdus, mums liekas, ka nu, debesu valstība ir kaut kur tur, mūsu uzdevums ir viņu sasniegt, un Pāvils saka, nu, ziniet, ja jūs esat negausīgi cilvēki, jums nekad nebūs iespēja tur tajā valstībā tikt, un es domāju, tā ir tāda apsūdzība. Bet tas, par ko Pāvils runā, ir, viņš runā par to, ka kas tad ir šī negausība, šī nešķīstība, ka tu ej pāri kaut kādām robežām, kuras tu nedrīkstētu pārkāpt, vai tā pati netiklība, par ko viņš bieži runā, kur tu vienkārši veido nekontrolēti un nesakarīgi kaut kādas attiecības. Tie visi ir mēģinājumi kaut kādā veidā to mīlestības sajūtu un to piepildījumu sajūtu dabūt. Un tas, par ko Pāvils runā, viņš runā par to, cik nelaimīgs ir tas cilvēks, kurš tādā veidā mēģina to mīlestību dabūt, jo viņš nesaprot, ka viņš nekad tādā veidā to nevarēs dabūt. Tie būs īslaicīgi atvieglojumi mirkļi, tu būs tur uzveidojis jaunas attiecības, forši, uz īsu brīdi tas ir labi, pēc tam tas tukšums atnāk atpakaļ. Tu būsi paēdis, uz 15 minūtēm pārēdis jēgu, uz 15 minūtēm būs labi, pēc 15 minūtēm viss sākas no sākuma. Un tas ir tas, ko Pāvils saka. Nedomājiet, ka jūs varat ieiet Dievu valstībā, respektīvi, nedomājiet, ka jūs varat to mīlestības sajūtu un klātbūtni savā dzīvē dabūt, darot šīs lietas. Tas nav veids, kā debesu valstībā mēs varam iekļūt. Tas nav veids, kā mēs šo mīlestību varam piedzīvot. Proti, līdz ar to, tas, ko mēs bieži saucam par egoismu, šī vārda sliktajā nozīmē, cilvēku rīcībā, kur ir šis negausīgais centiens kaut ko dabūt, izmantot, vienalga kādos virzienos tas būtu un veidos, runa tas ceļas, respektīvi, nevis no kādiem pārpratumiem attiecībā uz morāli, uz to, ka tas cilvēks vienkārši nesaprot, kas ir labi un kas nav labi, bet tas ceļas no tā, ka bērnībā neiegūtais, nepiedzīvotais, un nepārmetīsim šeit nevienam, vienkārši konstatēsim to, ka tas tā notiek, tas tiek nemitīgi pārnests uz šodienas attiecībām. Neapzinoties savus patiesās vajadzības tikt mīlētam, cilvēks lūk dara visdīvainākās lietas, kas beigu beigās viņu padara vēl jo nelaimīgāku. Un es jums to stāstu vienu iemeslu dēļ. Ka tāpēc, ka tikai tad, ja mēs līdz galam saprotam šo dinamiku, un mēs saprotam, par ko ir runa, kāpēc Pāvils un citi runā, ka grēks neved mūsu debesu valstībā, grēks mūs attālina no debesu valstības, un viņš to saka netik daudz nosodoši, cik ļoti drīzāk konstatējoši un brīdinoši nemeklēt tur šo piepildījumu. Tikai tad, kad mēs saprotam šo dinamiku, mēs varam saprast vienu no galvenajām kristietības atziņām. Proti, ka pēc grēku, šo egoismu, negausību, visu pārējo, kas ar to saistās, kāpēc visbiežāk to nevar izlabot un pārspēt un pārvarēt ar dažādiem baušļiem, likumiem, prasībām un sarakstiem ar to, kādiem mums ir jābūt. Tas iemesls ir ļoti elementāri vienkārši, ka kā reizi tas cilvēks, kuram tu pateiksi, nu esi laipns pret citiem cilvēkiem, mīli citus cilvēkus, un kas to varēs izdarīt, tam kā reizi visticamāk vispār nevajadzēs to teikt, viņš to darīs pats no sevis, jo viņš ir tāds cilvēks. Bet ja tu sacīsi šos baušus un noteikumus, kādam tev ir jābūt, lai tu nebūtu egoists, kādam, kuram ir grūti mīlēt citus, tāpēc, ka viņš patiesībā pats nejūtas mīlēts, šie likumi un prasības viņā radīs vēl lielāku iekšēju tukšumu un lielāku spiedienu. Un tas ir, ko mēs varam redzēt. Jo vairāk mēs prasam no šī cilvēka dzīvot citādi, jo vairāk mēs viņam gribam vienkārši izraut no rokām tās rotaļlietas, ar kurām viņš mēģina kompensēt to, ka viņš nejūtas mīlēts, jo viņš īstenībā ir vēl jo tukšāks, niknāks, neapmierinātāks un vēl jo mazāk, tur ir kāda rezultāta. Tāpēc bauslība tādā nozīmē, ka vienkārši sludināšana, kas ir morāli pareizs un kas ir nepareizs, lai cik tā būtu loģiski pareiza un šķietami nevainojama, patiesībā mums nevis palīdz, bet kā reizi traucē
īstajam pārmaiņu procesam cilvēkā notikt. Jo mūsu dabiskā sajūta, ka mēs sastopamies ar egoistu negausi ir, ka mums viņam ir jāatņem viņa bulciņas, ka mums viņam ir jāiemāca, ka nedrīkst domāt tikai par sevi, ka mums viņam ir jāpasaka, nu beidz būt egoists, beidz ņemt un ņemt un ņemt un ņemt un tur mūsos jau iedegās mūsu emocijas vai nekuras ir līdzīgas. Bet patiesībā mēs šo lietu drīkstētu tādā veidā viņam sacīt, tad, ja viņš būtu sasniedzis jau vienu nākamo stadiju vienā procesā. Jā, disciplīna un likumi ir nozīmīgi un svarīgi, jo kādreiz mums ir vajadzīgs saprast, ko mēs daram, un mums ir vajadzīgs pamudinājums lietas ieraudzīt no cita skatu punkta. Bet šie likumi ir jābalsta uz veselīgas personības pamata. Tā pirmā stadija, ar ko būtu jāsāk, ir, ka mēs kā reizi izslimojam, konsekventi izslimojam līdz galam to egoismu stadiju, kuru mēs neesam varējuši izslimot. Un tieši tāpēc esam tajā iestrēguši. Vispirms ir cilvēkā jātop aizpildītam kādam tukšumam. Pirms mēs varam prasīt no viņa pievērsties citiem ar nesautīgu mīlestību un laipnību. Un tas nozīmē, ka cilvēkam, arī pieaugušam cilvēkam, ļoti bieži ir vajadzīga telpa vai brīdis, kad viņš var būt kā šis mazais bērns, un kur viņš var ņemt un ņemt un vēlreiz ņemt, pirmā brīdī nedomājot par to, kas man būs jādod pretī. Un pat taisni otrādi, nedomājot, ka tulīt es būšu saņēmis, un tad man vajadzēs dot, un man vajadzēs atdot atpakaļ. Kā tādu pēcmaksu visu, ko es esmu saņēmis. Bet ir vajadzīgas attiecības, kurās es varu izdzīvot šo nepieciešamību pēc beznosacījuma akcepta līdz galam. Izdzīvot, lai beidzot to varētu pārvarēt, lai beidzot varētu manī notikt tam, kam manī jānotiek. Jo redzēt, saņemot šo mīlestību, manī sāk veidoties personība. Manī sāk veidoties cilvēks. Manī sāk veidoties cilvēks, kurš saprot, ka es esmu pietiekami vērtīgs, pietiekami mīlēts, pietiekami svarīgs, pietiekami vajadzīgs. O, ka ja es esmu pietiekami vērtīgs un vajadzīgs, tad jau izrādās man ir arī, ko citiem dot un citiem līdzdalīt. Bet ja es dzīvoju sajūtu, ka es esmu nevērtīgs un tukšs, un man nav nekā, tad kā lai es varētu kādam kaut ko dot un ar kaut ko dalīties? Tāpēc tas ir paradoks, ko es apkursim šodien, ka nu, mans kolēģis neļāva man tā, viņš dzirdēja uzrakstu, viņš teica, ne. Bet es būtu gribējis teikt, ka mums ir jābūt attiecībām, mums ir jābūt brīžiem, kad mēs esam konsekventi egoisti. Kāpēc? Tāpēc, ka lai to izdzīvojot, mēs varētu tikt no tā vaļā. Un tas jums var izklausīties mazliet dīvaini, mēģiniet nepieķerties šim vārdam egoists, bet saprast par šo virzienu. Vispirms uzņemt, lai varētu dot. Un, protams, tad, kad mēs to klausamies, es domāju, jūsos un daudzos varētu rasties pamatotas bāžas, bet vai tad mēs šajā egoistiskajā stāvoklī tad neiestrēksim, vai ne? Nu, ir taču cilvēki, kuri varētu tad visu atlikušo mūžu tikai ņemt un ņemt, un kad tad mēs viņiem beidzot sāksim prasīt tomēr darboties citu labā, nebūt tikai patērētājiem. Un, redziet, šis jautājums, kas es pieņemu arī jūsos dažos rosās, arī manī, uzrāda to, kas ir parasti cilvēku lielā problēma. Mums kā reizi pietrūkst tādas īstas pacietības, lai tās mīlestības augļus mēs varētu ieraudzīt. Mēs aizmirstam to elementāro faktu, ka bērnība nav vienas dienas vai vienas nedēļas vai viena mēneša jautājums. Arī bērnībā šī egoistiskā vajadzība pēc mīlestības, kas ir dodoša un akceptējoša un pieņemoša. Šis periods ir pietiekami ilgs, tas ir gadiem ilgs laiks, kurā lūk lēnām, slānīti pa slānītim, tajā bērnā noslēņojuši tā drošības sajūta, kur viņš beidzot jūtās pietiekami vērtīgs pats savā sacīs, lai viņš varētu sacīt tā, ko es tagad gribētu savā dzīvē varbūt labi izdarīt.
Tas ir pamats visai viņa vēlākajai dzīvei. Līdz tā, tieši tāpat tas ir ar pieaugušo, kas ir iestrēdis šajā stāvoklī, kad visu laiku sirds viņam liek kaut ko pēc kaut kā dzīties, un viņš bieži vien pats nemaz nesaprot, kas tas ir. Viņam liekas, ka viņam ļoti svarīgi ir, ka viņš var braukt ar ātru mašīnu vai vakarā iedzert mazliet vairāk alkohola, ka tas ir tas, kas viņam pietrūks pēc laimes. Un viņš bieži vien pat nesaprot, ka tas, ko viņš mēģina tur sevī aizpildīt, saistās ar kādām attiecībām un kādu tuvumu un akceptu un mīlestību, ko viņš var saņemt tikai no dzīviem cilvēkiem, un ko viņš mēģina kompensēt. Lūk, arī pieaugušajiem ir vajadzīgs laiks, lai viņš varētu šo tukšumu aizpildīt. Un tas ir, ko mēs mūsdienu pasaulē nevaram. Mēs gribam ātrus rezultātus. Un tad mēs mēģinam sevi un citus izdresēt vienkārši. Piespiest ar gribas spēku. Piespiest rīkoties tā, kā mūsuprāt ir pareizi. Un tas tukšums ir saglabājies, bet mēs izdresējam viens otru, lai mēs tomēr par spīti tam rīkojamies tā, ka mēs vismaz daudz maz varam savā starpā dzīvot. Jo dziedināšanas process, kas rodas no šīs mīlestības pieredzes saņemšanas, prasa ilgu laiku, varbūt pat gadus. Lēnām un pamazām. Sākotnējās ļoti negausīgās ņemšanas pozīcijas vietā, tur sāk veidoties cilvēks, kas jūtas, kā jau teicu, pietiekami vērtīgs, lai gribētu savā dzīvē nebūt citiem tikai par nastu, bet vēlētos dalīties ar citiem tā, kā viņš pats to ir piedzīvojis. Un mums parasti pietrūkst pacietības, draugi. Un tad mēs kādreiz izdaram viens otram un sev vēl sliktāk nekā bija. Mēs sākam ar to, ka mēs tā kā dodam to mīlestību, mēs saprotam, tas cilvēks droši vien ir tāds egoists, tāpēc, ka viņu līdz šim neviens nav mīlējis. Mēs sākam tā kā viņu mīlēt, bet tad mums apnīk. Nu, cik var, jau trīs nedēļas mīlam, jau pusgadu jau mīlam jau. Nu, vajadzētu būt kaut kādiem rezultātiem, mums apnīk. Un tad mēs salūstam, mēs sakam, nu, kas ir ar tevi, kad tu beidzot kļūs par cilvēku? Un mēs pārējiem uz prasībām un pārmetumiem. Un tas, kas notiek, ir, rezultātā šajā cilvēkā vēl vairāk nostiprinās viņa visdziļākās bailes un sajūtas, ka tā mūsu mīlestība nekad nav bijusi īsta. Ka mēs jau viņu neesam mīlējuši, tāpēc, ka mēs viņu mīlētu. Bet mēs esam viņu mīlējuši, tāpēc, ka mēs esam gaidījuši, ka kuru katru brīdi mēs beidzot varēsim no viņa dabūt laukā to, ko mēs gribam dabūt laukā. Un līdz ar to viņā sabrūk vēl vairāk šī ticība, ka viņš ir pelnījis mīlestību, ka viņš ir cilvēks, kuram tas varētu tikt iedots. Un viņš saprot, ka viss labais, ko cilvēki viņam saka vai dara, ir tikai smalks manipulācijas veids, kā citi no viņa grib panākt to, kas ir izdevīgi. Un vienīgais, kas mani nepieviļ, ir mana pudele, mana mašīna un mana mīļākā. Tieši tāpēc cilvēciskajās attiecībās ir ļoti grūti piedzīvot šo dziedināšanu no iestrēgšanas šajā egoistiskajā stadijā, kur mums ir vajadzīgs pārliecināties, ka kāds mūs pieņem tādus, kādu mēs esam. Cilvēkiem nepietiek pacietības. Vienīgais, kam kādreiz mazliet viņa pietiek pacietības, ir mans psihoterapeits, vai ne, kuram es vienkārši maksāju, piedodiet. Un tad viņam pietiek pacietības, jo tas ir viņa darbs, zināmā mērā, man uzklausīt un tā, un viņš, protams, vēl pieliek savu sirdi klāt. Un tad varbūt, laika mejot, mēs varam tur savā starpā kaut ko piedzīvot, un dziedināšanas process var notikt. Bet kristietības galvenais pieteikums, protams, ir, ka tas svarīgākais avots, no kura mēs varam, jā, smelt šo mīlestību, kura priekšā mēs varam būt, piedodiet vēlreiz par šo vārdu, zināmā mērā pat egoisti, tādi, kas ņemam un ņemam. Šis avots, protams, ir Dievs. Un tas iemesls ir, ka Dievs ir šīs pasaules radītājs. Mēs jau to visi zinām, bet tas nozīmē kristietības izpratnē tieši to, ka Dievs ir devējs. Viņš ir radījis šo pasauli tāpēc, ka viņš nevis grib no tās kaut ko iegūt, bet viņš vēlējies ir šai pasaulē dot tās dzīvību, un pēc tam tai dot savu mīlestību. Un varbūt tieši tāpēc mēs esam tādi egoisti, ka Dievs mūs ir radījis kā saņemt un ņemt spējīgus un ņemt gribošus radījumus, ka tur ir kaut kāda simetrija starp to, kā Dievs dod, un tā ir viņa īpašība, un kā radība ņem, un tā ir radības īpašība.
Un tā labā ziņa, ko Kristus mums saka, ir, ka Dievs kā reizi pieņem šādus izsalkušus, izbadējušos, pēc mīlestības izslāpušus cilvēkus. Dievam patīk šādi cilvēki. Viņam tas neapgrūtina. Mūs apgrūtina egoisti visādi, patmīlīgie. Mums šausmīgi apgrūtina. Vai ne? Viņi nāk un viņi izsūc no mums visu spēku. Un mums tas ir nepatīkami, tāpēc, ka mēs esam egoisti paši. Mēs gribam ņemt, mēs esam radība. Bet Dievam patīk, ka kāds nu grib no viņa kaut ko paņemt. Viņš ir priecīgs, ka viņš var kādam kaut ko iedot. Un tieši tāpēc viņš nevis nosoda mūs, bet taisni iedrošina mūs nākt pie viņa un viņa klātbūtni izbaudīt. Tas, ko viņš mūs brīdina un ko viņš saka, ka to gan nevajag darīt, viņš saka, nevajag klupt otram cilvēkam virsū un mēģināt no viņa izspiest kaut ko un izņaukt no viņa laipnību un mīlestību. Tā vietā Dievs saka, labāk nāciet pie manis. Visi, kas esat bēdīgi, grūtsirdīgi, nospiestām sirdīm, nelaimīgi, iztukšoti, nāciet pie manis. Es jūs gribu atvieglot. Es jūs gribu piepildīt. Es gribu jums to iedot. Un es jums gribu iedot nevis surogātu, lūk šo mantiņu, ar kuru bērns nedabūjis mātes mīlestību, tur rotaļājas un kas viņam kļūst svarīgāk par pašu māti. Bet viņš grib mums iedot to, kas ir pēc būtības vajadzīgs. Tās attiecības, kurās mēs drīkstam būt tādi, kādi esam, un sajusties vajadzīgi un mīlēt. Ja cilvēku priekšā mums vajadzētu uzmanīties un censties nebūt egoistiem, apzinoties, kā arī mēs paši negribam būt kopā ar cilvēkiem, kuri no mums tikai ņem, varbūt izņēmums ir vecāku un bērnu attiecības, kur mums patīk, ka bērni no mums ņem, un mēs esam zinām, mērā priecīgi līdz zinām ir robežai, protams, ka mēs varam būt tie labi un stipri iepriekš viņi. Bet, ja cilvēku priekšā mums nevajadzētu būt šādiem ņēmējiem un bērniem tik ļoti, tad Dievu priekšā mums vajag tādiem būt. Tas ir, kas mums ir uzdevums. Būt kā bērniem, kā maziem bērniem. Jā, kas varbūt zināmā mērā izējam cauri, varbūt diezgan egoistiskais, tad, ja Dievs, es gribu, lai tu pievērsi uzmanību man. Un es gribu, lai tu šajā brīdī esi kopā ar mani, nevis ar kādu citu, un tā tālāk. Jo Dievs kā reizi gribētu, lai tad, kad mēs esam attiecībās ar viņu, mēs nākam nevis kā tādi, kas tagad tēlojam no sevis devējus, ja, kas tad tagad, Dievs, nu redzi, kā es tev tagad, te varu visu kaut kā ar savu klātbūtni kaut kā tevi iepriecināt, bet lai mēs drīzāk nākam, kā tie senie kristieši mums sacīja, ar tukšām rokām. Mēs nākam katreiz Dievu priekšā skaidri sakot, Dievs, es esmu ar tukšām rokām. Man gribās, lai tu mani samīļo, man gribās, lai tu esi kopā ar mani. Tu redzi, cik man tas ir vajadzīgs. Es nenāku kā tāds, kas esmu, zini, tur pilns ar labām lietām, bet drīzāk kā tāds, kas esmu tukšs. Jo attiecības ar Dievu pat nedrīkstētu pārvērsties par tādām pašām attiecībām, kādas mums ir ar cilvēkiem. Kur mēs lūk nedrīkstam tā vienkārši ņemt. Dievu priekšā mēs drīkstam tādi būt. Mēs esam taisni aicināti būt tik tukši, tik griboši, tik savu vajadzību pārņemti, tik izsalkuši pēc mīlestības, cik vien mums tas gribas. Mums nevajadzētu sevi, kad mēs esam kopā ar Dievu, sevi kaut kā atturēt no tā. Kāpēc? Tāpēc, ka tieši tāda attiecības ar Dievu kļūst par to iespējams vienīgo, drošo telpu un laiku un brīdi, kurā mēs esam pieņemti tādi, kādi esam. Tur mēs iegūstam šo sajūtu, ka ir kāds, kuru priekšā mēs varam būt vāji, kurā priekšā mēs varam būt tādi, kuri gribam visu gatavu. Un tieši tāpēc mums, ka mēs saprotam, ka Dievs mūs pieņem, un mēs atkal un atkal par to pārliecinamies, mēs tiekam paēdināti. Mēs izslimojam šo slimību, šo augsto temperatūru, kas pat par sevi varbūt ir slikta. Un tad mēs esam spējīgi no attiecībām ar Dievu, kur mēs esam bijuši kā mazi bērni. Mēs varam doties pasaulē pārveidoti kā pieauguši, nobrieduši cilvēki. Tā vietā, lai tad, kad mēs esam kopā ar Dievu, mēs tēlot nobriedušus un pieaugušus cilvēkus, tur redz Dievs, cik es esmu pareizs un tā un tālāk. Un tad, kad mēs esam kopā ar cilvēkiem, mēs esam mazi bērni, kas viņus vienkārši izmantojam.
Līdzīgi kā bērns, kas ģimenē ir saņēmis pietiekami daudz mīlestības, ir spējīgs doties pieaugušo pasaulē un nebūt vairs egoists, tāpēc, ka viņš jau varēs būt egoists, tad, kad viņam tas bija vajadzīgs. Bet nu viņš var tas nebūt. Viņš parādās kā mīlēt spējīgs un pieaudzis cilvēks. Es to pieminu tāpēc, ka manuprāt šī tēma ir tāda ļoti nozīmīga tēma, kad mēs domājam arī par meditācijas praksi un kontekstu, jo kas ir meditācijas mirklis? Tas ir brīdis, un es gribētu šovakar ļoti to pasvītrot. Cilvēki var pārprast, tas ir brīdis, kad mēs, teiksim tā, tas nav brīdis, kad mēs cenšamies pārvarēt savu egoismu, būt nesautīgi vai kaut kādi vispār būt tādi, kādiem mums ir jābūt. Mums nav jāceņš meditācijas brīdī kaut kā sevi pilnveidot vai būt labajiem Dieva bērniem. Bet mums ir jābūt kā reizi maksimāli patiesiem, atvērtiem, vienkāršiem un mūsu attiecības ar Dievu vienkārši jāizbauda. Labāk mēs esam slinki tad, kad mēs esam kopā ar Dievu, nekā tad, kad esam kopā ar cilvēkiem. Labāk mēs esam tādi, kas prasam iedrošinājumu no viņa, nekā no cilvēkiem. Labāk mēs ļaujam Dievam piepildīt mūsu nepiepildīto dvēseli, nekā prasam to no citiem. Un atceroties, es to esmu daudzreiz pieminējis arī šajos meditācijas vakaros, ka viens veids, kā skatīties uz to, kas ir meditācija, ir lietojot vecās derības slaveno sabata jēdzienu. Un atceroties, sabats bija diena, kas ir svēta ar to, ka mēs tajā nedrīkstam neko darīt, mēs esam vienkārši kopā ar Dievu. Proti, sabats ir mirklis un laiks, kad mēs nevis iekārtojam savu dzīvi, cenšamies tagad to veidot un padarīt labāku, bet mēs vienkārši esam. Un tāpēc, jā, dīvainā kārtā, jo vairāk mēs būsim attīstījuši sevī šo it kā pasīvo, it kā bērnišķīgo, it kā varbūt jāpat mazliet egoistisko Dieva izbaudīšanas aspektu Dievu priekšā, jo dziedinošāk būs mūsu meditācijas vai klusā laika ar Dievu ietekmi uz visu mūsu dzīvi. Un es vēl aizteikšu, mēs steidzamies. Mēs tik ļoti gribam uzreiz jau būt tie neegoistiskie cilvēki un jau tie mīlošie cilvēki, ka mēs aizmirstam, ka mēs bieži vien to nevaram tāpēc, ka mums ir kaut kādas stadijas, ka mēs neesam izgājuši cauri. Vēlreiz, no cilvēkiem mēs nedrīkstam tikai ņemt. Tur mums ir jābūt Dieva līdzības nesējiem un vienmēr jādomā par šo cilvēku, ne tikai par sevi. Tādā ziņā egoismas tiešām slikts vārds. Bet Dieva priekšā mēs esam un mums ir jābūt tādiem, kuri ņemam. Un mēs drīkstam tādu būt. Un te atkal kādu teiks, Vai tad Dievs no mums neko neprasa? Vai tad mēs neesam aicināti viņam pateikties? Vai tad mēs neesam aicināti viņu slavēt, viņu pielūgt, viņam klausīt, viņu baušļus pildīt? Tas tā ir. Bet kristīgā izpratnē pa īstam Dievs vēlas tikai vienu lietu. Viņš kā mūsu radītājs saprot, ka mums jau nav nekā mūsu pašu. Viss, kas mēs esam, un viss, kas ir šī pasaule, ir viņa dot. Un tas nozīmē, ka Dievs vēlas tikai vienu lietu, lai mēs tā vispirms tā pa īstam paņemam no viņa to, kas mums mūsu dzīvē ir vajadzīgs. Un tad, kad mēs esam to paņēmuši, tad mūsu dzīvē var parādīties vietu pateicībai, slavēšanai, īstai Dievu pielūkšanai. Un tā vairs nav tāda veida prasība, ko kāds mums izvirza, līdzīgi kā cilvēki mums izvirza prasības. Bet tā drīzāk ir reakcija uz to, ko es esmu piedzīvojis. Ja es esmu kaut ko lielu un svarīgu savā dzīvē piedzīvojis, es esmu pateicīgs. Nevis piespiedu kārtā, bet tāpēc, ka es pats no sevis gribu būt labs, tāpat kā citi ir bijuši labi pret mani. Un tāpēc es saku, ka meditācijas brīdī nebaidieties no tās sajūtas, ka lūk, nu kā tad tā es tad tagad sēžu, neko nedaru, nekas nav, vai tas nav tā egoistiski, tā... Mums te ir bijuši pāris jautājumi, kuri sacījuši te Latvija brūk un jūk, un mēs vienkārši meditējam, vai tā nav tāda egoistiska rīcība, vai tas nav tā, ka mēs neesam pietiekami aktīvi.
Bet tā mana atbilde ir, ka, ja mēs gribam būt aktīvi, mums ir jābūt spēcīgiem. Pretējā gadījumā mēs savu aktivitāti pamanīsimies vienkārši izsūkt un iztukšot pārējos cilvēkus. Un tāpēc ir vajadzīgs laiks, kurā mēs mācamies no Dieva saņemt visu, ko viņš mums dod. Un tas ir, kā es jūtu, kas ir meditācija. Meditācija ir brīdis, kad es ļauju Dievam sevi mīlēt. Es ļauju Dievam man dot to, ko viņš grib man dot. Un es esmu pilnībā atvērts ar visu to, kas manī notiek. Un ar to meditācija atšķiras no sunīšu dresēšanas. Ja, jūs zināt, var lāci. Un vienmēr tas fascinēts ir, kā lāci var iemācīt ar vienu riteni braukt. Jūs zināt, uz vienu riteni viņš brauc smuki. Es domāju, es nemāku, bet lācis māka. Tad vienmēr tas man mamma savā laikā teica, nu, ja lāci var iedīdīt, tad tu arī vari. Es domāju, Bet, tas bija šī perfekcionisms tur ieskanās. Bet es gribētu sacīt, ka mēs bieži vien mēģinām kā lāčus sevi un citus iedīdīt. Un domāt, ka mēs varam uzsēsties uz velosipēdu un tad mēs paliksim cilvēki. Bet lācis paliek lācis. Lai viņš mainītos, viņam tur iekšā kaut kam ir jānotiek. Viņam ir jāaiziet cauri vienai zināmai stadijai. Un tas ir, ko mums meditācija dod. Viņi mūs netrenē, viņi nenāk mums virsū ar spēku, ar spiedienu, kādiem mums ir jābūt. Bet varbūt taisni viņa mums iedod to, kas mums līdz šim ir pietrūcis. Apstāties, nomierināties, saprast manas rotaļlietas, neaizstās Dieva mīlestību. Šis ir tas mirklis, kurā es drīkstu būt. Un tad, mīļie draugi, likumiem, kā es teicu, būs sava vieta. Likumiem būs sava vieta. Un likumu vieta būs tādī mirklī, ka tas cilvēks būs mazlietiņ to savu mīlestības pieredzi iegūvis, un viņš teiks tā, paga, es tagad saprotu, jā, no līdz šim es esmu bijis baigais egoists, un esmu daudz ko nepareizi darījis, bet ko nozīmē nebūt egoistam? Kā tad tas notiek? Un tādī mirklī mēs lasam kalnas prediķi, un viņš mums atverās, mēs saprotam, te ir kādas atbildes, mēs zinām, kā mēs varam dzīvot. Tā, ka citiem cilvēkiem mēs esam par svētību. Bet es gribu vēlreiz teikt, tie likumi, lai nāk pēc tam, kad ir tas pirmais solis bijis, ka tur vispār ir cilvēks, kas var šos likumus dzirdēt, tā vietā, lai viņus pārvērstu par jaunu spēli, kurā es mēģinu panākt mīlestību no citiem viņus mīlu. Nu, lūk, līdz ar to, manuprāt, mums nekad nav jābaidās, ka mīlestības cilvēku dzīvē būtu par daudz, mēs pa daudz kādu mīlēsim vai ka mēs ļausim pa daudz sevi mīlēt, parasti vienmēr ir otrādi. Un es domāju, ka lielākai daļai no mums, mūsu lielākais deficīts ir nevis pēc pamācībām, bet pēc klusuma un miera, kurā mēs varam būt tie, kas mēs esam. Un tas ir, ko citstarpā meditācija mums mācīja.